Informatīvi izglītojošu un analītisku raidījumu cikls bez robežām par sabiedrībai nozīmīgo un aktuālo Vidusdaugavas reģionā. Otrā sezona. Sveicināti! Ēterā raidījums bez robežām to vada Inga Čekša, ratniece. Īsumā raidījumā. Jauniešu domes skolēni, domes pie tā esam pieraduši, taču Latvijā ir pašvaldības, kurās darbojas senioru domes. Kādas ir to funkcijas, kā tās var ietekmēt pašvaldību lēmumu pieņemšanu un īstenošanu? Šodien raidījumā tiekos ar Ligitu Pīti, Vidusdaugavas NVO centra valdes locekli un senioru dienas centra kopā būtu vadītāju, kā arī Agitu Pleiko, Jēkabpils noda pašvaldības referenti nevalstisku organizāciju darba jautājumos, jo ir uzsākta senioru domes veidošana Jēkabpils novadā. Kāpēc Jēkabpils novadā ir vajadzīga senioru dome, kā radās ideja par tās nepieciešamību, un ko šādas domes izveida dos gan pašiem senioriem, gan arī pašvaldībai kā konkrētās vietas pārvaldē? Paši tā kā tuvojamies senioru vecumam un domājam, nu, kā spēt palikt aktīvām vecumdienās. Un viena no iespējām, kas varētu būt tāda nozīmīga katra seniora dzīvē, tā ir sadarbība ar pašvaldību, kurā viņi dzīvo. Ja skatoties no pašvaldības viedokļa, man liekas, ka jebkura konsultatīva rakstura sadarbībā ar iedzīvotājiem vai atsevišķām iedzīvotāju grupām ir tikai apsveicama, jo tas ļauj risināt nu, briestošus konfliktus, jeb tādas nepieciešamības, kaut kādas vajadzības, par kurām vislabāk zina tā pati konkrētā mērķa grupa. Un, ja runājam tieši par ideju senioru domu veidot Jēkabpils novadā, tad tā ideja jau saknes ir vairāk gadu garumā, kopš biedrībā Vidusdaugavas NVO resursu centrs, NVO centrs, sāka darboties struktūra vienība, dienas centrs kopā būt, un kuru vairāk nu, apmeklē tieši senioru mērķa auditoriju. Un strādājot ar senioriem, kļūst skaidrs, ka viņiem ik laikam nu, kaut kādas idejas parādās, nobriest kaut kādas vajadzības vai akūti rodās kaut kādas vajadzības. Un nevienmēr ir zināms tas ceļš, pie kā vērsties, lai šīs vajadzības risinātu, jeb nu, kādā veidā vispār prasīt pašvaldībai atbalstu. Un lai tas nenonāktu līdz konfliktam, man liekas, tad dienas centrs diezgan sekmīgi iesaistījās, organizējot tik pa laikam tikšanās ar dažāda nu, ranga, ja tā var izteikties pašvaldības pārstāvjiem, gan no izpildvaras, gan no deputātiem, gan arī no pašvaldības kapitāla sabiedrībām, gan arī no Jēkabpils reģionālās slimnīcas. Ja, bet par to varbūt vairāk Ligita Upīte var izstāstīt, jo Ligita Upīte nu jau 4. Gadu ja, vada šo dienas centru. Bet tomēr, kas bija iniciators šai tātad ja, senioru domes izveidēji? Nu, principā mēs gribējām, lai mūsu seniori ir aktīvāki, ja mēs redzam, kā visā pasaulē seniori iet, arī Rīgā, lielajā senioru centrā Rasa iet un strādā paši seniori, bez jebkādiem tur uzaicinājumiem. Mēs sapratām, ka mūsu Jēkabpils novadā arī jābūt aktīvākiem senioriem. Mēs arī viņiem veicinājām februārī, sākām vienu projektu, darbojāmies, no jums jāpasaka jūs, ka jūs esat tādi, jums jāiet uz domi, jāinteresējas, ir cilvēki, kas to grib, bet ļoti mazs procents. Tad mēs saprotam, nu, kad mums jāatroties, kuri gribētu piedalīties, un vienā no lielajām tādām semināriem strādāja tā pašvaldības deputāta Līga Kļaviņu, mēs pārunājam, ka šādi te varētu būt senioru dome, kāpēc gan ne Jēkabpilī, jo viņai arī mamma ir seniors, un viņa saprot to, kas notiekās senioru kopienās. Un mēs bijām priecīgi, ka mēs dzirdējām atsaucību pašvaldībā, un tad mēs sākām interesēties par visu Latviju, vai tad citur ir senioru domes, kopienas, kā viņi sevi prezentē pašvaldībās, vai pie viņiem nāk pašvaldība, vai viņi iet pie uz pašvaldību. Un mēs esam tagad ļoti daudz aptaujājusi, apmēram 20 senioru dažādas biedrības, un mēs esam sapratuši, jā, re kur jau sen ir, un kāpēc gan mums tas nav, jo mums ir vajadzīgs, lai tieši seniori savu gribēšanu pasaka, jo ja seniors nerunā, tad viņu nesadzird.
Mums vajadzīgs, lai viņš pats būtu. Ja? Nu, līdz ar to mēs gribam šajā lielajā novadā, lai no katra vai no novada viens vai divi pārstāvji būs šajā senioru domē. Tagad jau ir tikai tas sākuma periods, kurš tad grib, kurš varēs, nu, tad jau tālāk redzēs, kā tur būs. Bet tie labākie piemēri, jūtāties, jūs esat iepazinuši Latvijas Kuldīga. Situāciju. Kādi būtu tie labākie, kurus jūs vēlētos izmantot savā darbībā? Kuldīga. Pakardien sazinījos vēl Kuldīgu. Jā, viņiem jau ne tikai 19. Gadā, bet agrāk, jā, viņiem bija šis te izaicinājums. Un jā, viņi jau sen bija norganizējuši savu senioru tādu domi. Un katrai senioru sapulcei piedalījās Kuldīgas novada priekšsēdētāju. Viņa tagad saimā tika. Un katru reizi, bet tas nav katru mēnesi, tas ir divos, trijos mēnešos reizi. Un viņa saprata, kas ir vajadzīgs. Un tālāk viņa to informāciju nodeva. Bez šaubām senioru domēja svarīgi, lai viņi uzaicinātu arī šos deputātus sociālās lietās, kultūras lietās, un tad jau veidos tā kopsadarbība. Jo, ja viņi paši nerunā, efektivitātes nav. To mēs esam pārbaudījuši 100%. Cik te to aktīvo cilvēku senioru būs, kas gatavi nākt un runāt, un varbūt tiks izveidot kādu konkrētu struktūru? Jā, mēs tā domājam, ka kaut kādiem 19 cilvēkiem jābūt. Tā kā Jēkabpils 19, pašvaldībā 19 deputāti, 19 senioru domāju, ir deputāti. Mēs redzēsim, kā mēs to viņu veidosim, bet tagad tu noteikti varbūt kaut ko vairāk tā padomājusi, izdomājusi, jo nav jau jābūt, ka viņš katru gadu viens un tas pats, katram ir kaut kādas mainās, jā, mainīties, jā, izsludināsim noteikti kādu konkursu, kas pieteiksies, kas nepieteiksies, tos uzrunāsim. Mēs skatāmies uz tiem senioriem, kuri jau ir bijuši Jēkabpils novada aktīvajos šajos reģionos, jau tie, kas ir darbojušies paši, un tagad paši ir seniori, ja? Jo viņi paši zina šo te lietas būtību katrā savā novadā. Jūs teicāt, ka tomēr tā nav aktīvi seniori, bet tie 19 tomēr būs. Tādus skaitļus varēs nodrošināt. Tie, kas mācēs paši runāt, nevis tikai sēdēt, paši runāt, aizstāvēt savu vietu, savu dzīvesvietu un runāt arī pa plašākajiem virzieniem. Mēs arī gribam tālāk iet uz Rīgu. Mēs gribam, lai mēs arī var piedalītos kādās sēdēs, sociālā lietu komisijas sēdēs. Mēs viņu tā saima apmeklēsim, skatīsimies, kā tad viņi tur strādā. Bet mazi pakāpieni mums iet uz priekšu, lai viņi saprastu, ka viņiem ir jābūt aktīviem. Bet kā līdz šim notika sadarbība tā senioru centram kopā būt ar pašvaldību? Nu, mēs aicinājām pašvaldības deputātus ļoti regulāri, priekšsēdētājs, kā jaunais parādās, kā jauni komisijas locekļi. Tā mēs viņus aicinājām, un mūsu senioriem ļoti daudz interesē kultūra, pirmās personas, atkal komunālo lietu vadītāji. Līdz ar to senioriem ir ļoti patīkami tieši, lai pie viņiem atnāk, lai kaut kādā lielā auditorijā viņi ir bailīgi. Viņiem ir svarīgi, lai pie viņiem atnāk. Bet ja tagad viņi būs 19 kā tāda cilvēku grupa, tad es domāju, ka tā situācija mainīsies. Agit, jums kā Jēkabpils novada pašvaldības referentam tieši nalstiskā organizācija darba jautājumos. Līdz šim ir bijusi sadarbība jau ar senioriem? Pirms sākt strādāt Jēkabpils novada attīstības pārvaldēs, diezgan ilgus gadus vadīja biedrību Vidusdaugavas NVO centrs, un būtībā šī senioru domes, jeb agrāk tā saucās konsultatīvās padomes, sākotnējā ideja dzima pagājuši gads, sagatavojot projektu NVO fondam, caur sabiedrības integrācijas fondu. Iesniegšanai tieši par to, kad salasījāmies un spriedām, ar kuru mērķi grupu, tad mēs varētu tā, nu, tā kā nopietnāk darboties 2022. Gadā. Un par cik Ligitai bija arī vairāk tādas idejas, kuras varētu attīstīt un kāpēc ne, nolēmām, ka šis projekts 2022. Gadā arī būs veltīts tieši senioru interešu stiprināšanai un arī biedrības senioru tādai kā kopas radīšanai. Un šis nu, tāds mazliet provokatīvais nosaukums senioru dome īsnībā jā, tieši tā nāk no, nu jau viņa ir saimes deputāte jaunajā sasaukumā, pirms tam viņa bija sociāla lietu komitejas priekšsēdētāja Līga Kļaviņa, kura izdzirdēja šo mūsu ideju par konsultatīvo padomi, jeb konsultatīvo mehānismu un teicu, kāpēc ne senioru dome, jo Jēkabpilī ir jauniešu dome, nu tad otrs tā galē ir, kāpēc nevarētu būt senioru doma. Un šeit arī dzima tā ideja par to, ka tik cik ir deputātu, tik tad arī, lai ir pretī senioru. Nu, kā
klāsies, vai tiešām tie 19 savāksies, nezinu, Ligita ir ļoti optimistiska, bet kāda līdz šim, teiksim, tā sadarbība ar senioriem ir bijusi, nu tad es gribētu teikt, kad vadzis ir pilns, tad viņš lūst, un bieži vien bija tā, ka nu, seniori tā kā karsējās, ja savā tai sanāk bariņos, un tas nav tā, un tur trūkst soliņi, ja, un tas varēja būt labāk, un poliklinikā tur varbūt kaut kur nav arī tik ērti gaidīt pie ārsta, un par to mēs neko nezinām, un sociālā dienas pakalpojuma, kā tad tur ir, un kā tad tur būs, un kur iet, un ko darīt, un kur pieteikties, ja. Un lai nebūtu tā situācija, ka tad, kad nu tiešām visi ir nokaitināti līdz baltkvēlei un tad ir tāds tā kā sprādziens, ja, kad taisa sapulces un bez maz vai piketus un tik tālu nav nonācis Jēkabpils novada pašvaldībā, tad, ne, tad tā doma ir, ka jāveido ir tieši tie konsultatīvie mehānismi. Un jaunajā arī pašvaldību likumā ir iestrādāts tāds, es gribētu teikt, konsultatīvs mehānisms kā iedzīvotāja padoms. Bet iedzīvotāja padoms tas ir tādās apdzīvotās teritorijās, kur iedzīvotāja skaits ir mazāks par 10 000. Tā kā Jēkabpilī šādas iedzīvotāja padoms netiks veidotas, jo mēs esam nu, daudz lielāka pilsēta, bet mazajos ciemos un arī pilsētās tad tādas var tikt izveidotas un viņām būs jātiek izveidotām no nākamā gada. Bet kā mēs ar Ligitu pārunājam, jā, šis būtu ļoti labs tas konsultatīvais iedzīvotāja mehānisms, bet tur jau būs pārstāvētas dažādas mērķa grupas. Un senioru doma tad būtu tas konsultatīvais mehānisms, kas risinātu tieši senioru mērķautorijai gan svarīgas jautājumas, gan arī aktualizētu, gan veidotu ieteikumus, kurus saredz seniori. Un caur šo senioru domu ir plānots, ka viņi daudz tiešāk un mērķētāk varēs šo savus idejas ieteikumus izteikt Jēkabpils novada pašvaldībai. Ligita, kā jūs no senioru organizācijas puses redzat šo sadarbības modeli? Kā tam būtu jābūt? Cik regulāri notiek tikšanās? Vai tai brīdī, ka tiešām tā problēma samilzusi, vai tomēr katru mēnesi vai reizi, teiksim, divos mēnešos? Gan arī, Egita, no jūsu puses izvērtējot, no pašvaldības puses? Tur jau tā ideja ir tā sāls, ka neļaut šīm vajadzībām, nu, sakrāties tādā kaudzē, ka viņa jau sāk karst, bet izrunāt laikus un izrunāt regulāri. Ja? Un manuprāt, šobrīd mēs saredzam, ka apmēram reizi ceturksnī varētu notikt, tas nozīmē nu, 4 tikšanās gadā. Iespējams, ka retāk, ja, ja nebūs vajadzība, nu nav spiesta lieta, ja, kā citur Latvijā paskatījāmies, kā apmēram reizi pusgadā, tur, kur ar senioriem sadarbojās tādā konsultatīvā režīmā, tas ir apmēram tiekās reizi pusgadā. Ligita, jūs un viedoklis. Es tā domāju, ka tomēr reizi 3 mēnešos, jo tas tomēr diezgan pietiekošs laiks, jo arī aptaujājot tos aktīvos seniors citās vietās, nu, ir tās lietas, varbūt viņas nav tik garas, kas jāpārunā, bet neretāk. Jo tad ir saprotams, kurā vietā, kas ir, kam jānotiekās, jo savādāk pazūtā saikne. Un tad jau nav jātiekās ar visiem deputātiem, kā es teicu, kūdīgā, viņi tikai ar priekšsēdētāju. Varbūt, ka tur ir vēl no sociālā, jābūt varbūt kaut kādiem 2-3 partneriem, kas tiekās kopā ar šiem senioru domi. Agita, jūs jau minējāt tādu jaunieša domi, kas arī Jēkabpils novadā ir. Cik šādas domes nevalstiskais arī sektors var ietekmēt pašvaldības lēmumu pieņemšanu, ieteikt, ietekmēt un tad arī varbūt izdarboties kādu arī lēmumu izpildē? Es domāju, ka tā nevalstiskā sektora misija un arī šai senioru domē misija varētu būt pacelt jautājumus gaismā, nu, ja tā var izteikt, ja jūs saprotat, ko es gribu teikt, tad celt jautājumus, kuri seniori, nu, ja mēs runājam par, tieši par senioriem, jā, tāpat arī līdzvērtīgi, tas ir jauniešu domē, celt jautājumus, kas ir viņu, nu, interesēs, jā, bet, nu, kā mēs jau esam daudzreiz runājuši, ka, kāpēc vispār tiek nevalstiskās organizācijas dibinātas. Katru iedzīvotāju tas ir kā zaru slotā žagariņš, jā. Toties organizācija jau ir kā slota. Ja žagariņu viegli vari pārlaust, jā, tad slotu jau vairs neizdosies. Un tāpat arī šīs senioru problēmas un arī jauniešiem, jā, ja paceļ nu, tāda grupa 19 cilvēku sastāvā, jā, lai tie ir seniori vai jaunieši vai varbūt jaunās ģimenes, jaunās māmiņas, jā,
tad tam jau ir cits skanējums, jo ir skaidrs, ka tas ir aktuāli nevis vienam, diviem, trīs cilvēkiem, jā, bet tad varētu būt kaut kādai apkaimei, kaut kādai kopienai, un ka pašvaldībai ir vērts ieklausīties tos ieteikumos, ko iedzīvotāji saka, un domāt, kā risināt. Ja tur ir problēma, kā risināt, varbūt ir jau tā, ka iedzīvotāji vai nevalstiskā organizācija jau izsaka savu ideju. Bet kā liecina jūsu pieredze, jaunieši ir panākuši ar savu darbību, ar šādu domes izveidi un darbošanos rezultātu? Nu, jaunieši ir tāda grupa, nu, katrai tajai mērķi grupai ir savas kaut kādas īpatnības, un jaunieši ir tāda grupa, kas, nu, varētu teikt, ir ļoti mainīga, ja? Jo jaunieši domē, viņi nonāk, tad, nu, vidusskolas vecumā parasti, ja? Un tie ir trīs gadi, aktīvāt vai netik aktīvi, viņi varbūt, nu, ieiet tikko tajā garšā, ja, ka viņi var sākt kaut kādas idejas, ieteikt kaut kādus savus pasākumus organizēt, un viņi jau skolu pabeidz, un, protams, lielākā daļa aiziet studēt, aiziet prom no Jēkabpils, ja. Tā kā es gribētu teikt, tur tā cauri tecēšana, ja, cilvēku ir, nu, ļoti būtiska, un tas arī ir jauniešu biedrībām mūsu, jauniešu biedrības 13. pirmdien vadītāja nevienreiz vien ir teikusi, ka tikko es ar viņiem varētu sākt labi strādāt, tā viņi ir pabeiguši skolu un aiziet no Jēkabpils. Īpaši par to nevajadzētu skumt, jo, nu, viņi aiziet kā aktīvi jaunieši tālāk, jā. Ko viņi ir panākuši? Viņi, es domāju, ir ieguši kaut kādas savas dzīves prasmes, piemēram, organizēt pasākumus, jā. Jo, nu, viens ir pateikt, mums vajag, bet otrs ir pamēģināt pašiem to pasākumu noorganizēt, un tikai tad, tikai darot, tu jau arī sastopies ar tām grūtībām, nu, kuras ir jāpārvar, jā. Gan dažādi administratīvie šķēršļi, gan arī kā savākt naudu, piemēram, Ziemassvētku balles, jā, bija vairākus gadus, un jauniešiem, tas gan bija pirms Covid, bet viņiem tiešām patika ballēties. Bet to pasākumu uzorganizēt, jā, tur jau veselī, nu, tādi pienākumi un lietas, kuras bija jāizdara pašiem. Un no tiem jauniešiem, kas arī tad šos pasākumus organizēja, mēs tā redzam, ka arī tālāk aiziet uz augstskolām, viņi bieži vien arī paliek to aktīvo pulkā. Ja? Ēterā skan raidījums Bez robežām, kurā spriežam, kāpēc Jēkabpils novadā ir vajadzīga senioru dome, tiekos ar Vidusdaugavas NVO centra valdes locekli un senioru dienas centra kopā būtvadītāju Ligitu Upīti un Jēkabpils novada pašvaldības referenti nevalstisko organizāciju darba jautājumos Agitu Pleiko. Ligita, kā senioru, no senioru puses būs šādi līderi šobrīd jums jau redzami, jo kopā jūs jau teicāt, ka jūs apvienosiet visas Jēkabpils novada seniorus, jā? Tas tā nebūs viegli, manuprāt. Yes. Nav viegli, tas darbs jau mums tā ļoti aktīvi mēnesi, kad es pati zvanu, es pati esmu strādājis sabiedriskās attiecībās, dažādos masu medijos un finanšu jomā, un man jau tie seniori aktīvi ir pazīstami bieži, nu, kas jau tagad ir seniori, un es bez šaubām atrodu telefons vai pa pašai, un es jūs uzrunāju prasu, vai jūs paši varētu, ko jūs varētu ietiekt no jūsu novada, un tā mēs te meklējam, citi saka nē, cits saka, ja tas otrs ies, tad es arī iešu drauga plēc, tad jau redzēsim, kā tur būs uz to pirmo tikšanos, bet tā savākti kaut kur tā apzināti ir 17 cilvēki. Jūs kā pirmā tikšanās plānoti klātienē, nav tā kā tieši saistēt. Noteikti jā. Klātienē. Kāds seniors un zūmas jūs ko? Tas ir pilnīgi nē. Klātienē, jā. Mēģināsim atrast iespēju, lai viņi tiktu līdz kaut kādai centrālai. Nu, viņš šobrīd līdz Jēkabpilī. Noteikti skatīsimies, kā transportiem, lai var apvienoties un tiksimies klātienē, jā. Kā jūs pati vērtējat, būs senioriem tātad šis izaicinājums, viņi varēs ietekmēt šos lēmumus? Tos lēmumus, kuri viņiem būs aktuāli, lai tiešām tas viņiem būtu par labu senioriem, viņu dzīves līmenī? Jā, tāpēc es arī tādus uzrunāju seniorus, kuri ir vadījuši pašvaldības, kuri ir spējīgi iet taisīt durvis vaļā un iedvesmot blakus seniorus, lai viņi iet un darbotos. Jā, es tieši tādus arī uzrunāju, meklēju. Jā. Kāda šobrīd ir aktuālākā šīs problēmas, ar kurām būtu jāsāk senioru vidū? Kādas ir aktuālākās? Man liekas, ka seniorus neievēro kā
iedzīvotājs kā tādus, par viņiem maz domā. Ja mēs runājam, kā Gita teica, mēs runājam par soliņiem, šīs te celtniecības, būvniecības, šie te objekti, viņi pat nav citreiz padomāti, ka tur kāds seniors ies. Ja? Nav šī te doma, kad ir šāda cilvēka vecums, kaut kur pārvietojas vai arī kaut kur viņam tur jābūt kaut kas īpašam. Ja? Līdz ar to mēs jūtam, kad viņi ir aizmirsti. Ja visā, piemēram, Austrum, Eiropa, nu, vairāk arābu pasaulē seniori ir kā cilvēka zieds, kad viņš ir ar pieredzi, viņš var pamācīt, tad mums te seniors tā kā aizgājas pensijā, viņš vairs nav nekas, tam nav jābūt, tas ir nepareizi. Līdz ar to mēs gribam viņus pacelt citā līmenī, jo viņi jau šo valsti cēluši, viņi ir tik tālu nonākuši pakāpienam tur, ko mēs esam. Un tās cieņas ir pamaz no jauniem deputātiem, dažādiem vadītājiem. Mēs gribam panākt to. Gribētu drusiņu Ligitai iebilst, ja, jo nav jau tā, ka seniori ir pavisam aizmirst. Noteikti nav tā, bet... Nu, par viņiem atceras tad, kad viņi tā uzstājīgāk par sevi atgādina. Ja? Un, vēlēšanās. arī pirms vēlēšanām, jā. Bet, nu, piemēram, veselības projekta ietveros bija senioru dejas, ko arī tīrlabprāt apmeklēja. Ja? Pēc tam arī es saprotu, ka noorganizējās atsevišķa grupa, kur turpināja dejot ja? Daugavietas vai kā. Jā. Tā kā nav jau tā, ka pavisam aizmirst, ja? Bet ik pa laikam, nu, it kā jau ir loģiski, ka tauta vairāk uztraucas un domā, lai ir tā attaudze ja? Par saviem jauniešiem, par bērniem, par jauniešiem, lai nu, tas gals tā kā jebkurai tautai ir svarīgs. Ja? Bet nu, ir svarīgi, jā, lai arī mēs tomēr tās cieņpilnās un viedās vecumdienas spējam nodrošināt arī senioriem. Jo bieži vien ir arī tā, ka tā informācija, kur liekas, nu viņi taču visur ir tā informācija, mums ir mājaslapā, sociālajos tīklos visur, bet bieži vien ir tā, ka tas nav tas, ko lieto seniors, ja? Un ir jautājumi, par kuriem seniors bieži vien neuzzin tieši tāpēc, ka viņš nemāk lietot internetu, viņam nav tā interneta. Mēs jau arī nu, nacionālajā televīzijā un radio arvien biežāk parādās tas, ka, nu, ko darīt. Jā, tagad arī malkas pabalstu dod 60 eiro, bet senioram nav bankas konta. Jā. Viņam nav internetbanks, viņš nemāk lietot. Jā. Un tad ir tā, ka tā informācija bieži vien līdz visiem senioriem nenonāk. Un, manuprāt, arī tā senioru domē būtu nu, tā viena no tām funkcijām būtu tā, ka lai seniori vienmēr būtu informēti par aktuālo, kas notiek novadā. Kādas vēl funkcijas aktuāli jautājumu risināšanā būs redzeslokā jaunizveidotajai senioru domei? Mums ļoti daudz seniori jau ilgstoši, jau biedrības asaiste, kas ir ļoti sena, runāja par senioru mājām. Ja? Ne par pansionāti, bet senioru mājām. Pie mums tik tagad kaut kas sāk parādīties, bet par to virzība bija ļoti sen. Un šis arī būs viens no tiem jautājumiem, kad seniors paliek viens vai lauku mājā, kā viņam dzīvot kopā. Tikko bija Nīderlandē senioru māja daudz. Viņi jūtās droši. Tas bez šobām ir valstisks pasākums, bet mums tāpēc jāapvienojas dažādās pilsētās reģionos, lai mēs šo te panāktu un šīm lietām būtu daudz vairāk naudas, lai tiešām tās senioru mājas būtu, lai viņi būtu drošībā. Ja skatāmies ilgtermiņā, cik liela nozīme varētu būt šādām senioru domēm? Resursi ir neizmeļami, ja cilvēku resursi, ja mēs tā runājam. Un arī esošie šodienas jaunieši, ja, ja tas tā nu ieiesies, es domāju, ka tas noteikti, par ko runāja Ligita, tu, nu, tāds tautas senioru daļas to nozīmīgumu cels un varbūt arī veidos nu, tādu kopēju attieksmi ilgtermiņā, ja, ka par senioros ir jāieklausās un tas viņu vajadzības arī bieži vien jārisina. Un septembrī, manuprāt, jā, bija arī labklājības ministrijas pārstāvi, bija mums valsts sekretārs Ingu Saliks un bija atbraucis arī sociālo pakalpojumu departamenta vadītājs Aldis Dūdiņš. Un nu, tā ir vēl viena sadarbības forma, jā, arī ar šo Latvijas pensionāru apvienību, ka mēs uzzinām par tām lietām, kas nu, Latvijā tiek tikai plānots gan sociālo pakalpojumu jomā, gan arī nu, dažādas projekta ieceres. Un Ligita aizskāra doma par to
par senioru mājām, jā, tad es gribētu teikt, ka šis ir nu, tāds ļoti uzskatāms piemērs, ka nu, jau mūžība aizgājusī Birute Jemeljanova ļoti ilgus gadus par to runāja, un man bija liels gandarījums redzēt nākamajā plānošanas periodā, ka šādas senioru mājas 18 pašvaldībās Latvijā ir paredzēts par projektu līdzekļiem izveidot. Tā kā es gribētu teikt, te ir atbildi jūsu jautājumam, vai nevalstiskās organizācijas var ietekmēt? Jā, var, varbūt ne parīt pēcpusdienā, jā, risinājumu panākt, bet esot uzstājīgiem, ka nu, šie risinājumi ar laiku atnāk. Un seniori ir izturīga tautas daļa, un es domāju, viņi nemitēsies atgādināt par to, kas tiešām ir svarīgs. Būs tādi ļoti aktuālie jautājumi, tur jāuzliek soliņš, ko arī varbūt trīsreiz vajadzēs pateikt, bet tādas nu, lielus attīstības virzienus, jā, kā par šim senioru mājām, to es domāju noteikti var panākt, un te ir piemērs. Sakiet, būs tāds oficiāls datums, ka tā senioru dome būs gatava? Šobrīd... Biedrība ir iesniegusi, pašvaldībā ir saņemts iesniegums par to, ka nu, katram ir sava mājas darbi, ja, ka biedrība apņemās apzināt, un cik dzirdu šodien no Ligitas 17 senioriem ir apzināt, kuri gatavi darboties, ja, tad visus no dažādām novada vietām, kuri gatavi darboties, savukārt pašvaldībai būtu jārada tas nu, juridiskais pamats nolikums ja, šādai senioru domē, lai nav tā, kā mums jau iepriekš ir iznācis, ka nomainās politiskā vara un šīs visas brīvprātīgās iniciatīvas, ja, tur nekā nevar pierādīt, ka viņas ir notikušas, jo vienkārši tas nebija noformēts juridiski. Un tāpēc biedrība jā, ir izteikusi viedokli, ka pašvaldībai ir savs mājas darbs un biedrība uzņemās veikt savus darbiņus. Un es domāju, tas būs mēneša laikā, ja, jo nu, pēc mēneša ir jāsniedz pašvaldībai kaut kāda nebūtu atbilde. Manuprāt, ar jauno gadu mēs varētu sākt cerēt, ka šī doma, jā, mēs jums paziņosim, ja būs tāds datums. Paldies jums, un lai tā tad izdodas, tiksimies jau tad janvārī, vai ne? Tas bija raidījums bez robežām, to vadīju es, Inga Čekša Ratniece. Un šajā raidījumā es tikos ar Ligitu Tupīti, Vidusdaugavas NVO centra valdes locekli un senioru dienas centra kopā būtu vadītāju, kā arī Agitu Pleiko, Jēkabpils novada pašvaldības referenti, nevalstisko organizāciju darba jautājumos. Nākamais raidījums bez robežām jau tieši pēc nedēļas. Uz tikšanos! Jūs klausījāties informatīvi izglītojošu raidījumu ciklu Bez robežām. Raidījumu cikls Bez robežām katru pirmdienu 16.10 un atkārtojumā ceturtdien 11.10 un svētdien 11. Klausies un skaties sev vērtā laikā Radio 1.lv vai Radio 1.lv Facebook kontā. Raidījumu ciklu Bez robežām finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta saturu atbild SIA Radio 1.